Nakts medības privātā karjerā. Šeit aizbrauc ar domu, kad jānomedī kāds līnis, labākajā gadījumā divus, bet nu arī nevairāk. Šeit jau esmu otro reizi un salīdzinājumā ar pirmo reizi, tad redzamība ir divreiz sliktāka, bet nu man tas netraucēja, lai varētu atrast zivis. Ieraudzīju pirmo līni, bet nodomāju, nu, nē, laikam nebūs īstais, tomēr jāpatau. It kā izmērs ļoti labs, kā var redzēt, bet domāju, ka atradīšu labāku. Un te jau daudz, daudz labāks izmērs. Lai arī biju pārliecināts, ka es trāpīšu 100%, tomēr bulti kaut kā aizslīdēja pa sāniem. Bet veiksme neveiksme, tā zivs papildēja apmēram metru uz priekšu un es varēju pārlādēt ātri ieroci. Šeit var redzēt, kā bulta slīdējusi pa sānu, bet tai pašā laikā arī nav iedūrusies. Ieraudzīju vēl vienu labu izmēru un mēģināju nekļūdīties, lai šoreiz nav problēmas. Starp citu, šajā pašā karjerā es dabūju savu pirmo trofeju līdoku, bet nu šoreiz nekas lielāks par 1 kilogramu vispār nebija. Skaties, kas par mega karūs. Tas arī viss, šāds īs ieskats zemūdens nakts medībās un tiekamies nākamajā reizē. Nu labi, vēl paskaties uz pēdējo līni tepat lejā.